Par jaunumiem, ko aktualitātēm, kurš gan labāk mums varētu pastāstīt, ja neiepirku uzraudzīt biroju vadītāju, Dāci Kaivas, ko mēs tā kā lūdzu. Paldies! Man patiešām prieks būt šajā zālē. Es tiešām labu laiku neesmu bijis ciemos pie izpilddirektoriem, tad nu, ka mēģināsim ar jums parunāt par dažiem aktuāliem jautājumiem, jo to jautājumu ir daudz un tā laika nav tik daudz, un jums šodien ir piesātināta diena, tādēļ es izvēlējos tos jautājumus, kas, manuprāt, varētu būt visinteresantākie un skat visvairāk, kuriem arī var būt ir tas visinteresantākais backgrounds, jo parasti saka, ka tas, tā pieņemot tā vērtība no tā, ka runā, ja es zinu, no kurienes kājas aug katrai tai normai, kāpēc viņa ir tāda un kāpēc viņa tādā veidā ir pasniegta. Daini jau ļoti pareizi jums teica, ka jaunā direktīva, kas tiek pieteikta kā tā, kas ir vērsta uz iepirkumu elastību, uz iepirkumu modernizāciju un tā tālāk nekādā gadījumā nav nec īsāka, nec vienkāršāka. Un ir pilnīgi jāsaprot arī tas, ka ja Eiropa pieteica, ka viņi gatavos direktīvu, kas būs ar lielāku tiesisko noteiktību, tad godātie kolēģi, ko tas nozīmē? Tas nozīmē lielāku, detalizētāku regulējumu. Ja? Nu, principi mums nepatīk, mēs gribam, un Latvijā tas ir ļoti raksturīgi, uzrakstīt likumā skaidri kā, uzrakstīt likumā skaidri kāpēc, cik procentus, cik dienas, uz kuriem pa labi pa kreisi, lūdzu uzrakstīt likumā. Piedodiet, tāds likums īs nekad nebūs. Tātad, par ko mēs šodien ar jums parunāsim? Izslēgšanas noteikumi, pēdējās izmaiņas, kas notika 12. Maijā, stājās spēkā 20. Maijā un gaidāmās izmaiņas. Nedaudz par kvalifikācijas prasībām un pretendentu atlasi, nedaudz par saimnieciskas izdevīgāko piedāvājumu un vēl uzskatīsim pārsteigumus beigās. Tātad izslēgšanas noteikumi un šie grozījumi, kas notika 12. Maijā. Sāksim ar to, ka šiem grozījumiem, ja mēs normāli un laikā būtu pārņēmuši direktīvu, šiem grozījumiem nevajadzēja būt. Šie grozījumi, es katrā ziņā tos uztvēru ar ļoti smagu sirdi, jo, manuprāt, pasūtītāju dzīvi neatvieglo tas, ka mēs iemaisījām šos grozījumus, pēc tam liksim virsū jaunu likumu. Jūs jau redzēsiet tos regulējumus, kas man jums jāskaidro, kuri patiesībā būs ļoti līdzīgi esošajos grozījumos jaunajā likumā, bet ir nianses. Un tas, uz ko jūs klupsiet uz šīm niansēm. Un es varu izstāstīt vienā zālē, divās zālēs, piecās zālēs. Es nevaru izstāstīt pilnīgi visām iepirkumu komisijām. Ņemiet vērā, mums ir 15 000 iepirkumu gadā. Ja? Cik tur ir komisijas vai vienmēr viena un tā pati komisija darbojas, mēs netiekam līdz katram šīm komisijas lūdzeknam, lai paskaidrot viņam vēl nedotu divas visas tās nianses, kas likumā ir ieliktas. Likums patiešām nebūs vienkārši, būs ļoti nopietni jāmācās. Katrā ziņā, ja pašvaldības savienība atkal uzaicinās iepirkumu uzraudzīt pirojušu šo te burvīgo video, man traki patika uz sevi skatīties pēc tam. Tad es noteikti būšu gatava par jaunajiem grozījumiem jums stāstīt, lai arī tas paliek un var apskatīties un vienmēr ieslēgt šo video un negribiet uz mani skatīties, neskatieties, bet vismaz paklausieties. Ja? Tātad izslēgšanas noteikumi, kas tika iegrozīti un kā tie izskatās mums šobrīd. Ar izslēgšanas noteikumiem ir tā, ka direktīvas vienmēr ir paredzējušas obligātus izslēgšanas noteikumus un izslēgšanas noteikumus, kuru izmantošana ir vai no pasūtītāja izvēle, vai direktīva saka, ka dalība valsts var uzlikt pienākumu šos izslēgšanas noteikumus izmantot. Ja vecajā direktīvā, pēc kuras tika izveidots, šobrīd vēl joprojām spēkā esošais publisko iepirkumu likums, ja šai vecajā direktīvā bija tikai viens obligāts izslēgšanas noteikums, un tas bija šie noziedzīgie nodarījumi – korupcija, krāpniecība un tā tālāk, ja? Tad jaunajā direktīvā ir divi obligāti izslēgšanas noteikumi, un proti tas ir joprojām šie noziedzīgie nodarījumi, kā arī nodokļu nomaksas pārkāpumi, bet tādi, kas ir konstatēti ar kompetences institūcijas administratīvu aktu vai ar tiesas spriedumu. Jūs piekrītīsiet, mums šādu nav. Mums nav tiesas spriedumu par to, ka kādam ir nodokļu parādi. Jo ir skaidrs, ka tāda praksa kā Latvijā, ka mēs viņus pārbaudam uz kaut kādiem konkrētiem datumiem, nu, tie no jums, kas strādā pārobežu projektos, kas ir redzējuši ārvalstnieku izziņas, jūs labi zināt, ka viņiem nav šāda izziņa par konkrētām dienām.
Tur dod izziņu par gadu, vai par ceturksni, vai par vēl kaut kādu periodu, vai kaut kādu vispār slēdzienu par to, ka viņš ir labs un godprātīgs nodokļu maksātājs, bet šādu datumu nav. Nu, tad šādās valstīs ir pilnīgi normāla praksa, ka, teiksim, viņam nesniedz šo pozitīvu atzinu, viņš var iet tiesāties, un tad viņam tiesa nolēma, ka viņš tomēr nav pildījis pret valsts savas saistības kaut kādā periodā, tad nu, viņš ir notiesāts, un tad parādās šis notiesājušais spriedums. Tātad šāds te izslēgšanas noteikums obligātais, nu, mums tā kā īsti pat nesanāk no mūsu iekšējās kārtības, kur mums neviens šādus te lēmumus notiesājošus vērtestīgos aktus nepieņem. Tātad šobrīd mūsu obligātie izslēgšanas noteikumi joprojām ietver ne tikai šos divus minētos, nu, divi nesanāk, kā jūs teicat, nodokļiem mums gluži tāds nesanāk, bet mums ir tradicionāli, ka par obligātiem ir padarīti arī fakultatīvie izslēgšanas noteikumi. Tāpēc patreizējā likumā, bez tiem, kurus jūs jau zinat, noziedzīgie nodarību, darba tiesību pārkāpumu, konkurences tiesību pārkāpumu, maksāt nespēju bankrots apturēt saimnieciskā darbība, nodokļu parādi, tad ar grozījumiem tika iegrozīti vēl divi jauni izslēgšanas noteikumi, kas arī ir mūsu likumā kā obligātiem. Bet vēl, kā mēs gribēju pievērst jūs uzmanību, arī nodokļu parādiem, kurus nomainīja no tā viedokļa, kurās dienās šī pārbauda ir jāveic. Kāpēc tika veikta šīs izmaiņas? Respektējot jauno direktīvu, kura paredz, ka pretendentam ir tiesības nomaksāt šādus nodokļu parādus līdz piedāvājumu ar pieteikumu iesniegšanas dienai. Tātad drīkst izslēgt tikai balstoties uz aktuālo informāciju, balstoties uz to, ka piedāvājumu iesniegšanas brīdī viņš vēl bija nodokļu parādnieks. Ja viņš visus savus saistības bija nogārtojis līdz brīdim, kad viņš jums iesniedz piedāvājumu ar pieteikumu, izslēgt šādu pretendentu nav pamata. Tādēļ arī mūsu vecā praksa, kas mums dzīvoja pavisam neilgu brīdi, tātad, kad pārbaudījām uz iepirkumu izsludināšanas brīdi, šobrīd ir nomainīta uz pieteikumu vai piedāvājumu iesniegšanas termiņu pēdējo dienu. Otrs pārbaudas brīdis attiecībā uz uzvarētāju ir šis lēmums par iespējamo uzvarētāju, kad šis lēmums ir pieņemts šī lēmuma pieņemšanas diena. Ja? Bet vispār pārbauda atklātā konkursā ir noteikta tikai attiecībā uz uzvarētāju. Tātad šobrīd jums vairs nav pienākums veikt visas pārbaudes par visiem pretendentiem. Kaut kad sākumā, tad, kad viņi visi ir iesnieguši piedāvājumus un jūs sākat vērtēt. Tad, kad jūs esat nonākuši uz potenciālajiem uzvarētājiem, nu, bet tas, protams, ir atklātā konkursā, kas nav divu stadiju procedūru. Tātad atklātā konkursā jums ir skaidrs, kurš jums izpild visas kvalifikācijas prasības, piedāvājums atbilst tehniskajai specifikācijai, piedāvājums ir saimnieciski izdevīgākais vai lētākais. Tātad šajā brīdī ejam iekšā EIS sistēmā, veicam pārbaudes un pārliecinamies, ka šis pretendents nav jāizslēdz, un viņam nav nodokļu parādi bijuši nec piedāvājumā pieteikumu iesniegšanas pēdējā dienā, nec šajā dienā, kad jūs pieņemāt lēmumu. Ir divi jaunie izslēgšanas noteikumi, kas ir pievienoti, un kuri jums jau šobrīd ir jūsu rīcībā no 20. Maija, attiecas uz interešu konfliktu un iespējamo risku godīgai konkurencei. Tātad, pirmais attiecas uz gadījumiem, kad interešu konflikti, tas ir, ka eksperts, pieaicinātais eksperts, vai kā šobrīd ir noteikts likumā persona, jūsu darbinieks, kas ir bijis iesaistīts iepirkuma dokumentācijas sagatavošanā, ir saistīts ar pretendentu, kas piedalās šajā iepirkumā. Nu, jūs piekritīsiet, ja jums, piemēram, jūsu tehniskais speciālists ir sagatavojis tehnisko specifikāciju, un tagad ierodas uzņēmējs, nu, kuram tā kā īsti nebūtu jānāk, jo viņš ir ļoti saistīts, varbūt ļoti ciešām radniecības saitēm ar šo jūsu darbinieku. Nu, ir risks, ka šeit veidojas kaut kāds interešu konflikts, ir skaidra likumā noteikta saistība, kura nedrīkst būt. Tad kas ir mazāk sāpīgs veids, ko jūs tagad izmantot, vai šo interešu konfliktu risku mazināt? Pārtrauksiet konkursu. Un pateiksiet paldies visiem pāriem pretendentiem, kas ir ieguldījuši resursus piedāvājumu sagatavošanai, vai noraidīsiet šo vienu pretendentu. Tad tas ir tas, ko jums atļauj tagad likums. Ja nu nekādi citādāk, es nevaru no šī interešu konflikta izvairīties. Ja tas tajā interešu konfliktā būs iepirkuma komisijas loceklis, jūs viņu varat nomainīt. Bet ja šajā interešu konfliktā būs cilvēks, kas ir izstrādājis nolikumu, tad jums ir tikai viens ceļš, šo konkursu kancelējam nost, vai
Darām to, ko šobrīd atļauj likums. Izslēdzam šo vienīgo pretendentu, kuram ir saikne ar jūsu iepirkuma dokumentācijas izstrādātāju. Ja? Otrs ir, nav iespējams novērst konkurences ierobežojušas priekšrocības. Tas ir mums jau senību zināmais 11. Pants, situācija, kad pretendents ir izstrādājis tehnisko specifikāciju, pretendents, nevis jūsu darbinieks, bet ārpakalpojumā šis pretendents vai ar viņu saistīti darbinieki ir izstrādājuši tehnisko specifikāciju, vai arī tas ir projektētājs, kas nav uz būvdarbiem. Tātad jautājums par to, vai pastāv risks, un te ir izvērtējums, vai pastāv risks, vai jūs eksperti izvērtējot secina, ka pat iedodot visu iespējamo informāciju, kas bija šī izstrādātāja rīcībā, iedodot to visiem pretendentiem, iedodot visiem pretendentiem saprātīgu termiņu piedāvājumu sagatavošanai, vienalga saglabājas risks, ka lūk šai vienai personai, šai vienai, šim vienam pretendentam ir priekšrocības. Ja šis risks saglabājas, atkal slēdz ārā šo vienu pretendentu, nevis pārtrauc konkursu. Ja? Tātad šādi divi izslēgšanas noteikumi ir parādījušies arī likumā. Vēl viens visai smags nosacījums ir parādījies, ja mēs agrāk līdz šiem maija grozījumiem vienmēr skaidri zinājām, es pārbaudu, vai izslēgšanas noteikumi attiecas uz to personu, uz kuras spējām pretendents balstās, lai pierādītu savu pieredzi vai savu apgrozījumu, vai uz apakšu uzņēmēju, kuram nodot 20% vai vairāk pakalpojumu būdarbu iepirkumos, tad es šo pretendentu slēdzu ārā. Ja? Viņš ir piesaistījis apakšu uzņēmēju vai balstījies uz personas, kur attiecas izslēgšanas noteikumu. Pēc šiem grozījumiem vairs neiet runa par izslēgšanu, iet runa par nomainu. Jūs pieprasat, ka nomainīt šo personu, bet jūs neļaujat mainīt piedāvājumu. Tātad, ja šis pretendents vairs ar citu apakšu uzņēmēju vai ar citu personu nevar saglabāt to pašu tehnisko un finansiālo piedāvājumu, tātad viņš nevar jums piedāvāt šo maiņu un viņš nevar šo maiņu realizēt. Ja? Tātad, vai nu viņš grib mainīt arī piedāvājumu, tad piedodiet, vai arī viņš 10 darbdienu laikā nevar atrast šo citu personu. Pasākumi uzticamības nodrošināšanai. Šis ir viens no momentiem, kuru dēļ jāsaka, jums jau vispār būs grūti kādu noraidīt. Arī spēkā no 20. Maija jauns pāns, kurš nosaka, ka ja kandidāts vai pretendents atbilst kādām no šiem, un es uzsveru, no šiem obligātajiem, kas mūsu likumā ir noteikti kā obligātie izslēgšanas gadījumi, izņemot nodokļu parādus, no kuriem ir pašiem savs regulējums par pārbaudi, par vidu izziņu vai par tātad, lēmumu, ka vids ir atlicis šos nodokļu maksājums, ir vienošanās ar vidu panākta. Ja? Tātad tam ir savs regulējums, nodokļus neskarā, visi citi obligātie izslēgšanas gadījumi, proti tie, kas šobrīd ir 39 prim bandā, tad viņš drīkst iesniegt skaidrojumus un pierādījumus par savas uzticamības atjaunošanu. Tātad viņš ir, pieņemsim, novērsis radīto kaitējumu, sadarbojies ar izmeklēšanas iestādēm, veicis tehniskos, organizatoriskos vai personāla vadības pasākums, lai pierādītu savu uzticamību un novērstu nākotnē iespējamos pārkāpumus. Nu, kas tas varētu būt? Piemēram, situācija valdes loceklis notiesāts par krāpniecību. Valdes loceklis ir jau atlaists. Vai ar to pietiek? Ja tomēr pasūtītājs varētu lūgt pierādīt, bet veikti personāla vadības, kaut kādi tātad izvērtēšanas pasākumi, iekšējās kontrolas sistēmas pilnveidošana, tad ir veikta kaut kāda restruktūrizācija, kas novērš, ka tomēr vēl personas, kas ir bijuši saistīts ar šo atlaisto valdes locekli, varētu nu, turpināt kaut kādas negodīgas darbības. Konkurences tiesību pārkāpuma gadījumā droši vien parādīsies informācija par sadarbošanos ar konkurences padomu, un kā jūs zinat, jau šīs neiecietības programmas ietvaros, ja būs samazināts sots vai vispār atcelts sots, jūs viņu nenoraidīsiet. Ja? Tātad šādi gadījumi varētu būt. Bet ņemiet vairāk, kā jūs uzsvēru, šobrīd tas attiecas tikai uz obligātajiem izslēgšanas noteikumiem. Un pasūtītājs šos pierādījumus izvērtē, viņš ir tiesīgs atzīt šos pierādījumus par neatbilstošiem. Ja ir atrodama kompetentā institūcija, pie kuras var vērsties un lūgt kādus skaidrojumus, piemēram, pie konkurences padomu.
padomus valsts darba inspekcijā un saņemt kādus secinājumus vai atzinumus par to, ka nu, ir veikti pasākumi pie attiecīgā pretendenta, tad arī tas varētu būt palīdzīgi. Tātad šāds regulējums, kas ir pilnībā atstāts jums uz jūsu izvērtēšanu, nu, pagaidām vēl līdz mums neviena sūdzība par šādu izvērtēšanu nav nonākusi. Ja? Bet, nu, kā jūs saprotat, tas būs nākamais loģiskais solis. Jūs nepieņemsiet kādus pierādījumus, viņš atspries pie mums. Jūs pieņemsiet pierādījumus, konferences atnāks pie mums. Ne? Tālāk, izslēgšanas noteikumi fakultatīvie, kas mums ir šobrīd likumā, kuri netika aizskarti šajos grozījumos vienkārši atbildi. Mums arī šobrīd likumā ir fakultatīvais, ja neobligātais izslēgšanas noteikums, tas, par ko runāja arī Daina Dzilna, tas ir tiesības izslēgt pretendentu, kurš nav pildījis ar šo pašu pasūtītāju noslēgt iepirkumu līgumu, un pasūtītājs lūk ir no līguma atkāpies. Arī šis gadījums bija no tiem, par kuru ļoti, šis izslēgšanas noteikums bija no tiem, par kuru ļoti tātad iebilda Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera jau tad, kad šo grozījumu lika iekšā, kas nebija šo, šogad un šajos maija grozījumos, bet divus gadus atpakaļ. Tad, lūk, tas viņu skatījums bija tāds, ka nu tad gan pasūtītāji lauzīs tos līgumus pa labu un pa kreisi, kas, protams, ir pilnīgs muļķības un nekas tam līdzīgs nav noticis un nenotiek. Jo es nedomāju, ka kāds pie pilna prāta esošs pasūtītājs izmocās cauri visai konkursu procedūrai ar vienu gaišu mērķi beigās laust līgumu. Jebkurā gadījumā jūsu mērķis ir tos līgumus izpildīt, un es drīzāk teiktu, ka ir pretējā problēma. Jūs Eiropas fondos ir tīpaši esat spiesti mocīties ar to pretendentu, kā krupas ar nāvi, bet vilkt to līgumu līdz galam un līdz pēdējai uzvarai. Ja? Nevis par katru cenu šo līgumu laust. Nu, otrs, par ko savukārt runāja lielie būnieki, pasūtītāji šo izmantojot kā šantāžu. Nu, uz ko es parasti bezgalnieku atbildu, ka ļoti labi, ka pasūtītājiem ir vismaz kāds šantāžas rīks. Šis izslēgšanas noteikums attiecas uz gadījumiem, kad ne tikai tas konkrētais pretendents ir, kāds viens pretendents ir nācis, ir bijis šis te nelabvēlīgais, un ar to jūs iepriekš esat lauzuši līgumu. Bet arī tad, ja jums nāk piegādātāja apvienība, un viens no viņiem ir šāds sliktais uzņēmējs, ja? Arī tad, ja, tātad viņš nāk nevis kā pretendents, bet viņš nāk tikai kā personāla savienības viens no biedriem. Ja? Vai no pagātnē viņam ir bijis šī problēma, vai tagad jums šajā jaunajā komplektā ir vietas, kuram ir šāda problēma. Ja? Jūs šajā gadījumā varat noteikt vainu izslēgšanu, vai jūs varat sev paredzēt alternatīvo iespēju. Es lemšu izslēgt vai noteikt augstāku līgumu saistīt nodrošinājumu nemaksāt avansu. Ja? Tātad padarīt viņam neizdevīgas spēles ar šo te līgumu. Bet, protams, ir jāņem vērā daži nosacījumi, uz kuriem arī Daina jau mēģināja vērst jūs uzmanību. Šai iespējai, ka jūs to darīsiet, ir jābūt jūsu iepirkuma dokumentācijā. Iespējai, ka jūs vienpusēji atkāpsieties no līguma, kuros gadījumos jūs to darīsiet, ir jābūt jūsu līgumā. Tātad šis ir izslēgšanas noteikums, kas strādās tikai tad, ja jūs būsiet izdarījuši mājas darbu. Līgumā gadījumi, kad atkāpšos, nolikumā es izmantošu šo izslēgšanas noteikumu. Tas ir skaidrs, ja? Un ir nojūguma termiņš, kas pagaidām esošajā likumā ir 12 mēneši pakalpojumiem un piegādēm un 3 gadi būvdarbiem. Bet bez tā vēl paturiet prātā, ka jūsu iepirkuma dokumentācijā, ja jūs saskaraties ar šādu situāciju, ir nepārprotami jāvar ieraudzīt jūsu izvērtējums. Tad šis pārkāpums, kura dēļ jums bija jāatkāpjas no līguma, bija būtisks, un kādi riski, izpildes riski ar to ir saistīti šajā līgumā. Tātad tas ir atkal jautājums par izslēgšanas samēdīgumu. Cik smagi bija viņa grēki tur, un cik liels risks ir attiecībā uz šo līgumu. Attiecībā uz šo izslēgšanas noteikumu pie esošā likuma nevērtē uzticamības nodrošināšanas pierādījums, tātad viņš te nevar pierādīt kaut ko, ko ir sakārtojis pie patreizējā likuma. Un nepieprasa nomainīt apakšuzņēmējus, uz kuriem attiecas šis izslēgšanas noteikums. Nu, un tagad pavisam īsi par jauno likumu. Nu, mēs varam jau runāt jau vismaz par kaut ko taustāmā veidā, tā kā likums ir vismaz divos lasījumos jau izskatīts, tad mums ir jau kaut kāds pamats cerēt, ka kaut kas no tām normām saglabāsies. Un jaunais likums paredz vairākus neobligātos izslēgšanas noteikumus.
Bez šī, ko mēs ar jums tikko izrunājām, ir saglabājies šis izslēgšanas noteikums, ja līgums lausts pie tā paša pasūtītāja. Šis izslēgšanas noteikums saglabāts pie tāda paša regulēta, ka nav jābūt kaut kādā galējā tiesas spriedumā. Pietiek ar faktu, ka jūs esat vienpusēji atkāpušies un izvērtējuši šo gan būtisku, gan riskus, gan ir pamats bijis atkāpties, nav pagājis noilguma termiņš, viss ir izvērtēts. Vienīgais, kas ir mainījies šis noilguma termiņš no 3 gadiem būvdarbiem uz 12 mēnešiem, kas tika panākts saimā ilgāku diskusiju rezultātā Latvijas būvniecības partnerību, un nu, kuri tur vēl mēģināja vispār šo izslēgšanas noteikumu dabūt no likuma ārā, nu, tad beigās, ja saima piekāpās uz 12 mēnešiem, viņi piekāpās uz to, ka paliek šis izslēgšanas noteikums, tātad mainījās uz 12 mēnešiem. Un tika iekļauti vēl divi šie izslēgšanas noteikumi, kas arī ir neobligātie, tātad tas nozīmē mājas darbu. Nolikumā šis izslēgšanas noteikums būs jāizstrādā, jo atšķirībā no obligātajiem viņš nestrādās pats par sevi. Tas ir, ka pretendents ir izdarījis smagu profesionālās darbības pārkāpumu, kas ir atzīts ar galēju lēmumu vai tiesas spriedumu, un šos profesionālās darbības pārkāpumus ir paredzēts uzskaitīt ministru kabineta noteikumos, kas ir šie profesionālās darbības pārkāpumi dažādās nozarēs. Un vēl viens izslēgšanas noteikums ir, pasūtītājs nav pildījis noslēgto līgumu ar jebkuru pasūtītāju, ar jebkuru, bet te gan būs jābūt tiesas spriedumam. Tātad, ja tomēr būs tiesa lēmusi, ka pamatoti pasūtītājs ir atkāpies no līguma, tad attiecībā uz šādu pretendentu varēs pieņemt lēmumu par izslēgšanu no iepirkuma. Un, kas vēl šeit ir jauns jaunajā likumā, ir tas, ka šīs izslēgšanas noteikumi, šie fakultatīvie izslēgšanas noteikumi, attiecas arī uz apakšuzņēmējiem un uz personām, uz kuras spējām valstās, lai pierādītu kvalifikācijas atbilstību prasībā. Ja mums pie esošā regulējuma tas skar tikai piegādātāja apvienības dalībniekus personāls apvienību, tad jaunajā likumā arī apakšuzņēmējus un šīs personas. Pievērsiet uzmanību vēl vienai izmaiņai jaunajā likumā. Nevis 20% apakšuzņēmēji, bet 10% apakšuzņēmēji. Un ja mēs šobrīd jūs mokam pirms pārbaudēs un sakam, ņemiet vērā, ka piegāžu līgumiem nav apakšuzņēmēji, neatiecina uz apakšuzņēmējiem izslēgšanas noteikums, jaunais likums respektē to, ka arī piegādes līgumā var būt zināma pakalpojuma daļa un var būt vajadzīgs apakšuzņēmējs. Tāpēc šie 10% attiecas uz visiem līguma veidiem – piegādēs, pakalpojumos un būvdarbos. Un arī uz fakultatīvajiem izslēgšanas noteikumiem attiecas uzticamības nodrošināšanas pierādījumu pārbaude. Tāpēc viss cīniņš par to, vai 2 gadi vai 3 gadi pietiek vai nepietiek, tam nav nekādas nozīmes, jo viņam ir tiesības jums sniegt pierādījumus, un skaidrot, ka viņš ir sakārtojis savu iekšējo darbu organizāciju, visu savu menedžmentu un vairāk nekad līgumu neizpilda, nevarētu atkārtoties, un jūs būsiet spiesti šos pierādījumus vērtēt. Un arī šo te apakšu uzņēmēju nomaiņu jūs prasīsiet arī tad, ja attieksies uz viņiem šie te fakultatīvie izslēgšanas noteikumi. Ja? Tātad, ja pie patreizējā regulējuma jūs pie šādiem noteikumiem nevērtējat šo te, ja neprasat šo nomaiņu, bet jūs arī neatiecinat izslēgšanu, tad nākotnē jūs varēsiet attiecināt šo izslēgšanu, bet vienlaikus būsiet arī spiesti nevis izslēgt, bet lūgt nomaiņu. Vēl viens jauns regulējums, kurš arī jau ir spēkā, un es ceru, ka jūs to visu esat piefiksējuši, lai jūsu nolikumos nebūtu kļūdas, jo šī nu ir kļūda, kuru nevar neieraudzīt. Tas ir gada minimālā finanšu apgrozījuma noteikšana. Nelielāks par divām paredzamo līguma cenu vērtībām. Nelielāks par divām paredzamo līguma cenu vērtībām. Ja es saku paredzamā līguma cena, kurš zina paredzamo līguma cenu? Pretendents vai jūs? Jūs paši. Tātad tas nozīmē, ka nevis pret viņa piedāvā to katrs pret kaut ko citu, bet viens konkrēts skaitlis. Mazs tests. Četri veidi, kā noteikts apgrozījumi, kā noteikta apgrozījuma prasība. Ņemot vērā to, ko es jums tikko teicu. Pirmais. Kopējam apgrozījumam 3 gadu periodā jābūt 600 000 eiro. Kopējam. Ko tas nozīmē?
Kā to varētu lasīt un kā to varētu saprast? To varētu lasīt kā 3 gadu summa. Jā, bet 3 gadu summa nav tas, ko paredz Eiropa, jo, ja mēs paskatāmies Eiropas vienoto dokumentu, viņi apskata tikai divas iespējas. Apgrozījums vidējais vai apgrozījums katrā gadā, nevis 3 gadu summētais. Tātad šādu nē, jo tas jau piedāvām par strādu pārkartu, vai tas ir kopējais kā summa vai kopējais kā pretmets speciālajiem apgrozījumam. Vidējiem apgrozījumam pēdējo 3 gadu periodā jābūt divas reizes lielākam nekā piedāvātā līguma cena. Ir ok? Nav ok, tāpēc, ka nepiedāvātā līguma cena, bet konkrēts jūsu dots skaidrs. Vidējais apgrozījums pēdējo 3 gadu periodā 600 tūkstoši. Ir ok? Kāpēc? Bet kāpēc nav? Vidējais un konkrēts skaidrs. 3 gadi vidējais, tātad vidējais. Jā, šādi varētu būt, varam wording veiksmīgāk ielikt, bet principā doma tātad par 3 gadu periodu vidējais. Sarēķinam kopā izdalam ar 3 un šī cipara ir jābūt 600 tūkstoši. Bet, ja es paprasu apgrozījums 2015. Gadā 600 tūkstoši, var? Jā, var, tieši tā. Vidējais un katra gada jums nav arī tik galā ar jaunajiem uzņēmējiem, ja? Nu, ja viņam galīgi nav apgrozījumi, tad viņš vispār nav strādājis, jautājums, ja viņam pieredze ir. 3 gadus arī ir? Nē, ne vairāk kā 3 gadus atpakaļ. Tātad 4 un 5 gadi pirms tam nederēs. Viņam ir tais 3 gados jāietrāpa ar apgrozījumu. Kvalifikācijas prasības, ar kurām cīnās Eiropa, un šeit es jums iedošu vairākus piemērus, vairākus norādus no tādām Eiropas komisijas vadlīnijām. Publiskais iepirkums norādījumu praktizējošiem speciālistiem, tas ir tieši Eiropas fondus. Patiesībā šis materiāls ir tā lasīšanas vērts, jo dažas lietas tur ir interesantas. Un ja mēs paskatāmies uz šo ierakstu, tad šie abi piemēri ir no mūsu garderobas. Abi piemēri ir tie, kuriem ir paklikus arī Latvija. Pirmais prasība reģistrēt ekspertus valsts institūcijā neatzīstot līdzvērtīgu kvalifikāciju, kas iegūta citā dalību valstī, daudz miljonus maksās Latvijai. Un prasība nodrošināt noteiktus standartus, nepiebilstot vai līdzvērtīgs. Bet pie kam? Es runāju par ko? Ne par specifikāciju. Es runāju par kvalifikācijas prasībām. Un šeit no mums Eiropa nomazgāja pamatīgi un paskaidroja, ka tiklīdz jūs piesaucat standartus arī tad, kad jūs kaut kādu pagātnes pieredzi formulējat, Bet tiklīdz jūs piesaucat standārtus vērtēšanas kritērijos, jums visur ir jādarbojas ar šo vai līdzvērtīgs. Nu, konkrētāks piemērs, kas tad mums ar tiem ārvalstu speciālistiem? Ar ārvalstu speciālistiem ir ļoti interesants stāsts. Kad mums jau kaut kādus 3 gadus atpakaļ Eiropa aizrādīja par to, ka mums ārvalstu speciālistiem ir izvirzītas diskriminējošas prasības, patiesībā mēs sapratām, ka problēma ir iepirkumos. Un problēma ir tā, ka jūs pieprasat, lai izietu šo te kvalifikācijas atzīšanu uz piedāvājumu iesniegšanas brīdi, ar ko radat, protams, dubultu slogu ārzemniekiem, ja viņš neuzvar, viņš te nabaks ir nomocījies ar mūsu visu to kvalifikācijas atzīšanu, kas ilgs 3-4 mēnešus, ja? Kamēr viņš līdz tam galam ir ticis. Labi, ar to jūs visi tagad nabaks tika kārtīgi dzenāti, lai tā prasība būtu noteikti ielikta uz līgumslēgšanas brīdi, jauns audits un atkal nav labi. Nevaram saprast, kas nav labi. Beidzot, vienā brīdī auditors skaidru un gaišu saka, jums vispār šī sistēma nav pareiza. Kāpēc? Izrādās, ka tā persona, kas jums kā būvdarbu vadītājs vai būvuzraugs darbojas kādā konkrētā līgumā, ir īstermiņa pakalpojuma sniedzējs, kuram saskaņā pat ne tikai ar Eiropas direktīvu, bet ar Latvijā spēkā esošu likumu, vispār šī atzīšana nav jāizdīt. Viņš iesniedz deklarāciju atzīšanas institūcijai un sāk strādāt. Būvinženierim vēl var lūgt, lai viņš pagaida, kad tiek izsniegta atļauja sākt strādāt īstermiņa pakalpojumu sniegt. Būvdarbu vadītājiem un būvuzraugam neprasa pat to. Kas ir būvinženieris, izrādās Latvijā ir vislielākā problēma noskaidrot. Jo būvdarbu vadītājs un būvuzraugs nav būvinženieris. Būvinženieris gal rezultātā ir projektā. Tātad mūsu ieteikums, kā mēs iesakām rakstīt nolikumos. Pirmkārt, jums, protams, ir jāprasa, lai ārvalstu pretendente piedāvātajiem speciālistam būtu viņa reģistrācijas valsts prasībām atbilstoša kvalifikācija.
vai viņš savā valstī tiek sniegt šo pakalpojumu. Un tālāk, ja tas ir būtu vadītājs vai būvuzrauks, viņš pirms līguma slēgšanas tas būtu pieļaujams, vai ja viņš sāk strādāt kaut kad vēlāk, tad viņš var arī pirms pakalpojumu sniegšanas iesniegt šo deklarāciju. Visu, ko viņš izdarīs, viņš jums apliecinās, ka viņš iesniegs deklarāciju atzīšanas institūcijā. Savukārt ārvalstu pretendentam, kuram tad būs jāiziet šī, jāsaņem šī atļauja, nevis jāiziet kaut kāds uz atzīšanu, jāsaņem atļauja. Tad viņam varēs prasīt, lai viņš apliecina, ka iesniegs, un tiklīdz viņš būs saņēmis atļauju, iesniegs to jums. Un jūs gaidīsiet, lai viņš saņems atļauju. Ar to ir jārēķinās. Ar ārvalstu speciālistiem ar to ir jārēķinās. Diskriminējošās prasības. Otrais piemērs par šo vai ekvivalenci. Es jums apmēram esmu uzrakstījis to piemēru, par kuru tad arī bija strīds ar Eiropu. Pretendents iepriekšējos 5 gados uzbūvējis vismaz divas publiskas būves, kuru vērtība ir vismaz 3 miljonu eiro. Otrais teikums. Par publiskām būvēm tiks uzskatītas tikai tādas būves, kas uzceltas atbilstoši ministra kabineta noteikumu numuru 331 prasībām. Mums visiem automātiski likās, ka šeit ir atsauce uz definīciju, uz šo definīciju sasodīts. Eiropa mums viennozīmīgi pateica, un tagad pamēģiniet nostāties vārds uzņēmēja vietā, viņš lasa šo prasību. Ko viņš saprot? Viņš saprot, ka viņam ir jābūt pieredzēji ar tādu būvi, kas uzbūvēta, bet jūs zinat, cik šeit noteikumos ir prasība. Un griesti un sanitārie mezgli un grīdas un sienas un tā tālāk un tā tālāk, ja? Tātad turpmāk lūdzu liekam vai nu šo definīciju, kas jūsuprāt ir publiska būve, vai atsauci konkrēti publiska būve šo noteikumu 2-4 punkta izpratnē, tur vēl kādreiz 2-5 punkts, kas ir šī te publiskās telpas definīcija izmantojums, to varbūt vai var iecitēt, vai šīs atsaucas likt, vai tās ir ēkas, kas uzskaitītas pielikumā konkrētajā, jā, bet nelieciet nekad atsaucas, un vispār visas atsaucas uz Latvijas normatīvajiem aktiem uzmanīgi skatiet caur šo prizmu. Atnāk, nezinu, polis, vācietis, nezinu, portugālis, spānis, ja kā tikko dzirdējām, un nesaprot ne rīta, ne vakara no mūsu normatīviem aktiem, un viņam liekas, ka jūs viņam prasat, lai viņš to būtu ievērojis. Tālāk leģendārais sprietums ostas celtnieks. Ir dzirdēts? Jā, jautājums par valstīšanos. Valstīšanās nāk pretendents, viņam nav nekā, ne pieredzes, ne apgrozījuma, viss ir apakšuzņēmējiem. Viss ir apakšuzņēmējiem, bet apakšuzņēmējs neuzņems atbildību pret pasūtītāju. Tātad praksa, kuru bija akceptējis ar iepirkumu uzraudzības birojas, ka var prasīt izveidot sabiedrību civila likuma izpratnē, tātad noslēgt sabiedrības līgumu, pat nereģistrēt personālu sabiedrību, tātad noslēgt šādu sabiedrības līgumu, un šādā veidā tātad apņemties un uzņemties atbildību pret pasūtītāju. Eiropa, izskatot šo lietu paziņo, direktīva neļauj ne prezumēt, ka pretendentam ir resursi, ne a priori izslēgt kaut kādus konkrētus pierādījumu veidus. Tātad bez pierādījumiem nav jāpieņem, bet konkrēti pierādījumu veidi arī nav pieļaujami. Pretendents var brīvi izvēlēties gan to, kā viņš nāks ar tiem citiem subjektiem, kā ar apakšuzņēmēju, kā ar piegādātāju apvienības dalībniekiem, tā ir viņa izvēle, nevis jūs viņam varat uzspiest, un viņš arī var izvēlēties pierādīšanas veidus. Patiesībā Eiropas tiesa mūs atstājusi pauzes ar šo spriedumu, jo mēs nesapratām, ka pagaidiet, tad kas tad ir šie pierādīšanas veidi, ja, kā mēs redzēsim vēlāk direktīvu mums atļauj, tad, kad balstās uz apgrozījumu, pieprasīt solidāru atbildību. Kā vēl var nodibināt solidāru atbildību, neveidojot kaut kādu sabiedrību vismaz vai vienojoties caur sabiedrības līgumu. Bet Eiropas tiesai ir viegli dzīve, viņai šādas atbildes nav jādod. Viņi tikai pasaka, šī ko nedrīkst. Bet ko drīkst, domājiet paši. Piekam, burtiski dažus mēnešus vēlāk, tajā pašā gadā, ir nākamais spriedums. Kur tiek jautāts, tad nolikumā var vai nevar norādīt, kā piegādātājs var balstīties uz citu subjektu. Un šeit tiesa jau saka tā, nu, principā jau tā kā nevar. Bet ņemot vērā varbūt šo konkrēto līgumu, un ja tas ir samērīgi, var dot kaut kādas norādes, kā to darīt, tomēr ir jāatstāja iespēja iesniegt arī alternatīvas pierādījumus. Nu, tad mēs jau esam divreiz uz pauzes. Ja? Šos divus spriedumus mēs, man liekas, maļam uz rīķi un apkārt un visādos veidos un mēģinām saprast, ko lai mēs jums iesakām. Cita starpā šajos spriedumos ņēma vērā arī to,
šī iepirkuma, par kuriem no runa, to pirmkārt un galvenokārt mūsu uz celtniek iepirkums, notika pēc vecās direktīvas, kurā šie regulējumi par balstīšanos nav tik precīzi kā ir jaunajā. Bet jaunajā direktīvā ir trīs skaidras lietas. Pirmā, ja balstās uz finansiālajām spējām, ir tiesības pieprasīt solidāro atbildību. Tad neprasiet sabiedrību, prasiet solidāro atbildību, tad lai viņš domā, kādus pierādījums viņš iesniegs. Otrs, lai pierādītu balstīšanos uz tehniskajām spējām, uz pieredzi, uz šo tehnisko zināšanu, profesionālo zināšanu bāzi, tad ir pierādīšanas veids ir tas, ka darbus veiks tieši tas, kuram ir pieredze. Tātad šeit nevarēs stāstīt, es darīšu, bet vispār visu pieredzi ir apakšuzņēmējiem, ja, bet es darīšu 100% apakšuzņēmējs 5%. Tā nesanāks, ja, ir īpaši no jaunās direktīvas un tāds tas ir iekļauts arī jaunajā likumā. Tā tas ir otrādā. Galvenais arī uzņems atbildību par līgumu. Galvenais uzņems atbildību par līgumu. Tieši tā. Apakš uzņēmējs atbildību par līgumu neuzņems. Tālāk, pasūtītājs var prasīt, lai konkrētus kritiski svarīgus uzdevumus pildītu tieši pats pretendents. Redziet? Principā mēs nedrīkstam ierobežot apakš uzņēmēju piesaisti. Ja? Bet šeit balstīšanās pantā pēkšķi regulējums kritiski svarīgus uzdevumus pats pretendents. Nevis nodos kādai personai, kur balstās. Bet tikai šeit uzreiz saka, tas nav procenti. Ziniet, vismaz 20% pildi pats tā nesanāks, par šo jāvērties uz spriedums. Tas ir konkrēti darbi tiek nosaukti. Kas ir šie kritiski svarīgi, nevis procenti. Ja? Ir skaidrs? Tālāk. Kā pierādījumi jūs pieņemat Eiropas vienoto iepirkumu procedūras dokumentu. Kas tas patiesībā ir? Paplašināts jūsu pieteikuma formas. Ja? Veidlapa liela diezgan smagnēja ir iekšā visi apliecinājumi par izslēgšanas noteikumiem, visi apliecinājumi par kvalifikāciju. Ir skaists stāsts, ka tas strādās elektroniski, varēs tur viņu lejuplādēt, nu, nestrādā Eiropā, viņš pagaidām tik skaisti. Vislabākais un vienkāršākais veids jums izveidot savā mājas lapā šo te pieteikušanās, šo te izmantošanas veidlapu. Pie šīs veidlapas doma ir viena – pretendents saraksta visu, cik viņš ir labs. Un jums iesniedz, jūs vairāk viņam uz piedāvājumu izniegšanas brīdi, ko neprasa. Uzvarētāju izkurinat līdz diegam, lai visus pierādījumus iesniedz. Visu, ko jūs nevarat atrast paši, visu, ko jūs nevarat pārbaudīt paši, jūs prasat, lai viņš iesniedz. Tātad jūs tiekat vaļā no visa kvalifikācijas papīru un plāķa visā vērtēšanas procesā. Šī veidlapa paredz arī iespēju, ka pretendents iesniedz visus informāciju vajadzīgo par izslēgšanas noteikumiem, bet par kvalifikāciju atbild vienkārši – jā, un varat neko. Jūs varat to izmantot, bet padomājiet labi, vai jums ar to pietiek. Trešais – šī veidlapa paredz, ka pretendents var norādīt – jā, uz mani attiecas izslēgšanas noteikumi par konkrētas tiesību pārkāpumiem, piemēram, bet es esmu izdarījis, lūk, to, to un to, sadarbojies ar konkrētas padomi, man ir, nav uzlikt šis sots vai mazināt šis sots, ja? Lūdzu, mani neizslēgt no šī iepirkuma. Viņš jau uzreiz iesniedz šajā veidlapā gan šo informāciju, gan stāstu par to, ko viņš ir izdarījis, un jūs jau varat lemt par to, vai jūs viņu izslēdzat vai neizslēdzat. Vai veidlapa ir jāizmanto sociālo pakalpojumu iepirkumos un mazajos iepirkumos? Ir vai nav? Nav. Nav jāizmanto pēdējā, ja mēs atņemam sociālajos jūs vēl, ja gribat, varat to darīt. Mazajos jums pat īsti nesanāk, tāpēc, ka tur ir viss izslēgšanas noteikumu spektrs, mazajos iepirkumos jums nav viss izslēgšanas noteikumi. Ja forma jums patīk, varat viņu aprobēt, varat izmantot, bet pienākums nav pilnīgi noteikti. Ja? Un tātad, kā jau es teicu, potenciālo uzvarētāju jūs pārbauda, bet Līkums arī tiešā tekstā jums atļauj, ja kaut kādas šaubas, ja jums ir vajadzīga pierādība, ja jums ir slēgtais konkurs un ir jāpārliecinās, ko aicināt tālāk, varat jebkurā brīdī prasīt pierādījumus. Nolikuma prasība grozīšana. Direktīvas 81. Apsvērums. Grozījumi ir būtiski, ja tie skar tehniskās specifikācijas, jo pretendentam vajag laiku, lai labotu piedāvājumu. Tātad jāpagarina termiņš, grozījumi būtiski, prasa termiņu pagarināšanu. Bet grozījumi, kas
kas ir tik būtiski, ka varētu piedalīties citi pretendenti, vispār nav pieļaujami. Ja mēs paskatāmies šo stāstu no Eiropas komisijas ieteikumiem, tad arī tur ir uzsvers. Galvenajos atlases kritērijos var veikt tikai nelielas izmaiņas, piemēram, formulējumi vai pieteikumi iesniegšanas adrese, kā jūs redzat, sīkumi, pilnīgi sīkumi. Izmaiņas prasībās, piemēram, finanšu stāvoklis, gadījumļēmums, paša kapitāls, atsauču skaits, apdrošināšanas sekums, tās visas ir būtiskas izmaiņas, kuru dēļ iepirkums ir jāpārtrauc. Tātad ņemiet vērā, kā arī iepirkuma uzraudzības birojs, grozījums, kas skar pretendentu kvalifikāciju, par kuriem ir bažas, ka nu gan varētu pieteikties citi pretendenti, nepieļaus un būs iepirkums jāpārtrauc. Starp citu, visvairāk jūs paklūpat uz to, ka jums liekas, bet tas taču ir labi, ka es samazinu prasības. Ja jūs samazinat prasības, tie, kas tagad varētu piedalīties, ir sliktākā situācijā. Viņiem nav tā termiņa. Ja? Tā kā tas, ka jūs pieņemsim pateiksiet, ziniet, es neprasīšu tik lielu apgrozību, bet divreiz mazāk. Nu, mīļie draugi, divreiz mazāk apgrozību, bet strīdu nav, var piedalīties citu pretendentu. Viss, ar to pašu šis konkurss ir beidzies. Paturam to prātā, brīnišķi. Un īsti pēdējā mana sadaļa, pirms pārsteigumu. Tātad saimnieciski visizdevīgākais. Esošais likums mums tiešām definē divus kritērijus. Saimnieciski izdevīgākais zemākā cena, pie kamerā trunu zemākā cena tikai tad, ja ir precīza tehniskā specifikācija un plus arī pie precīzas specifikācijas pasūtītājiem nav pienākums vienmēr ņemt zemāko cenu, bet tikai tad, ja viņš uzskata, ka tas būtu labi darīts. Un saimnieciskas izdevīgākā piedāvājuma kritērijiem ir jābūt saistītiem ar līgumu priekšmetu, konkrēti izteiktiem, objektīvi salīdzināmiem, un tas uzskaitījums, kas ir līguma pantā, nav izsmeļošs, bet tikai orientējošs. Varat viņus nomainīt kaut visus. Eiropa ir apkopojusi tādus indikātorus par to, kas dalību valstīs varētu raksturot iepirkumu sistēmu, Latvija tur neizskatās labi. Mums ir pārāk daudz iepirkumu, kuros ir tikai viens pretendents. Mums ir pārāk maz šo te saimnieciskā izdevīguma kritērija. Tātad rādītājs mums 80% iepirkumu ir ar zemāko cenu. Patiesībā arī Eiropas rādītājs ir tuvu tam. Mēs vienkārši esam jau 80, Eiropa gribētu zem 80. Tā kā šis vēl nav pats kritiskākais. Kritiskākais mums ir tas vienīgais pretendents. Kāpēc jūs neizmantojat saimniecisko izdevīgumu? Trīs iemesli. Pirmais. Noteikti tos vērtēšanas kritērijus, tā, lai viņus varētu saprast un objektīvi salīdzināt. Bailes un arī patiesībā realitātē tas tā notiek tirkus dalībnieku spēles ar šiem vērtēšanas kritērijiem, vienkārši manipulācijas un blefs, kas jums tiek iesniegts. Un trešais, samērā prognozējuma apstrīdēšana jūpā gan par kritēriju aprakstu, gan par rezultātu. Dēk man teica, vai tu vari pateikt, cik apmēram ir šāda pārsūdzība. Tādas statistikas man nav. Bet man ņemiet vērā to, ko mēs tikko redzējām, tikai 20% iepirkumu vispār izmanto saimniecisko izdevīgumu, nu, visi viņi pārsūdzēti netiek, tas ir skaidrs. Sūdzību statistiku redzēsiet beigās, un es teiktu, ka viņi nav pirmajā vietā šī ir strīda. Pirmajā vietā ir strīds par kvalifikāciju, otrajā uzvarētāja atbilstības apstrīdēšana, kā ieriet uzvarētājiem. Trešajā vietā es teiktu nepamatot lētas piedāvājums, nu tad atbūt ceturtajā ir šis saimnieciskais izdevīgums. Vēl daži Eiropas ieteikumi, ko nedrīkst darīt. Nedrīkst noteikt abstraktus vērtēšanas kritērijus. Nu, kā piemēram, savulaik Eiropa notiesāja Nīderlandi par tādu vērtēšanas kritēriju, ko viņi gribēja vērtēt pretendenti ieguldījums ilgtspējīgi kafijas tirgus attīstībā. Nu, paši nīderlandieši nebija spējīgi tiesā paskaidrot, ko viņi īsti sagaidīja no nabaga pretendenta, ko viņš tur varētu izdarīt. Es ļoti bieži esmu dzirdējis tādu nostaļģisku stāstu, kādreiz iepirkumos varēja vērtēt vidējo cenu. Nu, patiesībā vidējo cenu iepirkumos nekad nav varētu vērtēt, varat man ticēt, es esmu strādājis ar visiem iepirkumu likumiem, cik Latvijā atjaunotajā ir bijis. Ja? No 27. Gada likuma es neesmu strādājis, tik vecs neesmu. Tātad vidējās cenas kritērija izmantot nevar. Tomēr vērtēt piedāvāto cenu, kāda tā ir, viss, kas ir jūsu rīcībā, nepamatot lētu piedāvājumu instrumentu. Kvalitātes kritērijas saturu
ir ieteicams neveidot to šausmīgu garo stāstu, ka pretendentam būs 40 punkti, ja viņš būs iesniedzis izvērstu koncepciju, kas saturēs ekspertu aprakstu, struktūru, darba grafiku, vēl kaut ko metodoloģijas aprakstu. Un tad pēkšņi nākamais ar 20 punktiem, tas viss būs netik labs, ja? Pagaidiet, kā lai es saprotu, ja kaut kas no tā ir izcils un kaut kas netik labs, tad cik punkti man jāliek. Tāpēc ir ieteikums, sašķeļam šādus te apakš kritērijos, lai jūs varat normāli izvērtēt un pāriet uz nākamo līmeni. Un, protams, no pretendentiem jāvar saņemt pierādību, ka tas, ko viņš ir braši sola, tad tiešām arī tiks izpildīt. Vēlēts uzsvers, tas ir patiesībā tāds, ko mēs varbūt nekad neesam pievērsuši uzmanību, bet kas ir šajos ieteikumos, ka parasti ir jānorāda referīvšīs konkurences intervāls. Intervāls, kādā pretendenti trīkst konkurenti. Piemēram, pretendentam jānorāda, cik īsā laikā preci tiks piegādāt, tikpat kā mēs varētu teikt, cik īsā laikā tiks uzbūvēts vai projekts uzrasēts vai kaut kas izdarīts. Ja? Tātad ieteikums norādīt maksimālo un minimālo dienu skaitu. Lai nebūtu tāda situācija, kāda es esmu saskārusies, pasūtītājs žēlojās pretendents iesniegts piedāvājumu, projekts tiks izstrādāts un saskaņots vienas dienas laikā. Un vēl atļaujās pasūtītājiem piesniegt un pateikt, gribu redzēt, kā tu man noraidīsi. Ja? Nu, tad lūk šeit vai nu norāda šo references intervālu, vai arī var lūk veidot šādu skalu. Vēl daži kritēriji, kurus nevajag izmantot. Paredzēts vērtēt vai par steidzamiem pasūtījumiem paredzēs papildu izmaksas. Tad cik par šīm dažādu papildu pakalpojumu izmaksām ļoti bieži strīdās IT nozare, ka jūs liekat viņiem iekļaut līguma cenā, tad visas iespējamās izmaiņas, kas varētu būt līguma izpildes laikā, nedodot pat nevieglu mājiem, cik tādu izmaiņu varētu būt. Tad šeit ir tieši tas pats stāsts. Ja jūs nedodat viņam kaut orientējošu izpratni par to, cik tas varētu būt, jūs nevarat šādu kritēriju uzlikt vērtēšanā. Jo lielāks līgums sots, jo vairāk punktu, no mīļie cilvēki, taču nē, ja? Taču nē, tas vispār nav saimnieciskā izdevīguma rādītājs. Papildu punktu par līgumu piedalām par dažādiem neprasītiem bonusiem, tas patiesībā neļauj normāli salīdzināt piedāvājumus. Nē. Punktus piešķiet var ar konkrēto pasūtītāju noslēgto un izpildīto līgumu skaits, lai kā gribētos dot priekšrocību tam, kas ar jums ir labs strādājis. Nē. Ja? Tā kā šie, kā es vēlreiz uzsveru, nāk no Eiropas komisijas un attiecas uz fondiem. Tātad, kā jau jums Daina lika pie sirds fondos, nu nekādā gadījumā. Nu, runājot par to saimniecisko izdevīgumu, vienmēr ir tā paža, ir tā sāpe, kāpēc, piemēram, projektēšanā vai kaut kādā intelektuālā pakalpojumā semināri, apmācības, koncepciju izstrādes, varbūt, es nezinu, kaut kādi mākslinieciski pakalpojumi, kāpēc es nedrīkstu vērtēt eksperta pieredzi ar punktiem un teikt, ka tas man nosaka manu saimniecisko izdevīgumu. Šis spriedums saka, principā drīkst. Pakalpojumos, kas ir intelektuāla rakstura, kur tieši šo ekspertu kvalifikācija nosaka pakalpojumu kvalitāti, jā, drīkst. Tā kā ņemot vērā šo tiesas spriedumu, mēs tā uzmanīgi jau šodien drīkstētu to darīt. Un īsti mums auditori vairs nevarētu uzbraukt. Bet, protams, nevar divreiz vērtēt vienu to pašu. Par to, ka viņam ir tur, es nezinu, augstas izglītības speciālists, viņš izgāja cauri kvalifikāciju, vēlreiz mēs viņam par to pašu piešķiram punktus. Tad vai tas ir nosacījums kvalifikācija vai tie ir punkti. Un tas, ko Daina mēģināja teikt, ka jaunajā likumā joprojām ir zemākā cena un saimnieciskais izdevīgums, principā gan jā, gan nē. Eiropa vienkārši tā skaisti ir mūmainījis to pieeju ar tekstu, ka pasūtītāja mērķis vienmēr ir saimnieciskais izdevīgums. Tikai reizēm šis izdevīgums var aprobežoties ar to, ka svarīgs ir tikai cena vai izmaksas, bet reizēm cenas vai izmaksu un kaut kādu kvalitatīvo rādītāju labākā proporcija. Ja? Tā kā patiesībā mums ir saimnieciskais izdevīgums, bet viņš var izpausties kā tikai cena, kā cena ar izmaksām, kur izmaksām var liek kaut kādus īpatsvarus, ja? Vai cena un izmaksas un dažādi kvalitatīvie rādītāji. Ja? Tas ir tas, kas mūs sagaida jaunajā likumā. Un jaunajā likumā mūs sagaida arī aprites cikla izmaksas. Par šiem jautājumiem runās arī, es saprotu, ja jums arī jūsu prezentācijā vairāk par šo jautājumu, es tam nepieskaršos.
Bet pavisam īsti, lai jūs saprastu, ka nav tā, ka jūs nezināt, kas ir aprits cikli izmaksas. Jūs patiesībā ar viņām strādājat jau šobrīd, kad pērkat transportu. Šī MK noteikuma, kur jūs sarēķinat visus izmešus un visus degvielus un CO2 līmeni un pārēķinat naudā, patiesībā ir šis aprits cikli izmaksu modelis. Ko tad Eiropa šajā direktīvā uzsver? Var izmantot aprits cikli izmaksas? Ja bāzējas uz viegli iegūstamiem pārbaudāmiem datiem, vienot metodiku, ko var izteikt naudas izteiksmē. Tātad pamazām caur nozaru, tātad griezumu nozaru ekspertu piesaisti, dažādām nozarēm soli pa solim tiks veidot šīs aprits cikli izmaksas, tos, kad arī Eiropa ir solījusi savu iesaisti. Un jaunajā likumā jau pavisam skaidri ir pateikts, ka var izmantot arī šo te līguma izpildes vadības struktūru, personāla kvalifikāciju, kā vērtēšanas kritēriju. Līguma cenu robežvērtību un sūdzību depozītu es neaģitēšu ne par ne pret. Es tikai parādīšu jums dažas bildes. Kopējais rezultātu paziņojums skaits. Stabiņš. Kas ir vislielākais monstros lielais stabiņš? Mazie iepirko. Kas ir vidējais nacionālie? Kas ir pavisam mazais Eiropas slikšņi iepirko? Tātad, ja mēs nostājamies pozīcijā Eiropas slikšņi iepirkumi, mēs saglabājam vismazāko procentu no iepirkumiem. Un, jā, kā Daina pareiz arī teica, visiem uzņēmējiem liekas, ka pasaules gals un apokalipsi iestāsies, ja viņi nevarēs sūdzēties. Tātad šobrīd iepirkuma uzraudzības birojas stāv starp lielo stabiņu un to nākamo vidējo. Ja mūsu pārliek uz nākamo, tātad pārsūdzams ir vismazākais procents. Jau šobrīd mazie iepirkumi ir 80% no iepirkuma skaita. Nu, gandrīz tūkā. Patiesībā šis skaits pieauga. Tas, kā, protams, arī liecina, ka mazā apjoma līguma ir vairāk. Nu, tas ir tas stabiņš, ko rāda uzņēmēji. Šis ir droši vien tas stabiņš, ko rādītu jūs. Bet taču līguma cenām ir otrādā. Ja mēs runājam par naudu, tad taču patiesībā lielākā daļa naudas, kas iziet cauri iepirkumiem, paliks zem šīs stingrās kontrolas. Tikai paturiet prātā, ka šobrīd diskusija notiek starp diviem, es teiktu, līdzvērtīgiem sociālajiem partneriem, kuras valdībā ir jāuzklausa. Vienā pusē uzņēmēji, un mēs, es domāju, visu šeit zālē sēdošie saprotam, ko nozīmē viņu nodokļi, kas nosaka mūsu algas. Un otrā pusē esat jūs, un viņus patiešām interesē nevis šis, bet šis stabiņš. Viņi ir mazi, viņi grib piedalīties šais iepirkumos, viņi grib aizstāvēties. Tas, ka tie sliekšņi ir mazi, un viņus vajadzētu pavīdīt skaistu un taktisku uz augšu, es varētu tikai piekrist. Es gribētu teikt, mīļās pašvaldības, servējiet to priekšlikumu mazliet argumentētā. Savulēt publisko iepirkumu likumu rakstot priekšlikumu mazo iepirkumu līgumu cenu robežvērtībām, pamatojiet caur vidējām līguma vērtībām. Nu, kaut ko pareiķinām, kaut ko paskatāmies. Nevajag vienkārši tā nogāst un pateikt, mēs šitā gribam. Kaut kam vēl ir apakšā jābūt. Savukārt par depozītu runājot. Nu, ja mēģinās kāds stāstīt, ka ārprāts biroja gāžu riņķī, biroja jau gadus četrus vairs negāžu riņķī. Sūdzību skaits nemainās. Sūdzību skaits nemainās. Redzat? Ja? Tās lielākais stabs ir visas iesniegtās, un tieši tāpat nemainās stabiņš, cik mēs izskatām. 60% no iesniegtajām. Jau 4 gadus mēs sēžam šajā pozīcijā, nekas nemainās. Savukārt, saņemtās izskatītās no procentuāli no tā, cik var pārsūdzēt. Jā, principā, cipars ir liels. Iesniegtas sūdzības tiek apmēram par katru ceturto iepirkumu. Nu, izskatām, mēs 14-15% ir tad no visiem tiem, kurus var pārsūdzēt. Nu, pēdējais, kas parasti ir arguments, ir tas, cik ir nepamatoto. Un šeit tie ir tie divi lielākie stabiņi. Ja? Ja 12. Gadā nepamatoto sūdzību bija tā kā maz, kā sanāk, nepamatotās. Jā, mazāk pamatoto bija vairāk, ne, otrādā. Respektīvi, nepamatoto sūdzību procents, 57% ir šobrīd, tā kā ir vairāk, 52%, jā, aizgāja vairāk. Pirms tam nepamatoto bija tā kā mazāk, un mēs varējām teikt, ka, nu, okei, okay, tur apmēram pus uz pusi bija
50,5, 49,5, nu vislaik tā kā mačojās par pat ko vienu. Bet šobrīd it kā šis stabiņš ir pieaudzis. Bet atkal es gribētu teikt, nesauksim urrā un ozi Anna un tas no ir noticis, cik brīnišķīgi viņa pagāde ir pavisam slikti un mēs esam pavisam labi. Patiesībā šeit ir kaut kādi arī ilgskatījumi iespējams pamainījušies un ar citu tiesas spriedumi nevairs visi ir tik labvēlīgi. Iespējams, ka mēs būsim spiest ļoti rūpīgi pāanalizēt. Tur, kur mēs nostājāmies jūsu pusē, mēs izrādās arī varam zaudēt tiesā biežāk. Ja? Tā kā tas viss ir atkarīgs arī no tā, kāda judikatūra veidosies. Ja mēs sapratīsim, ka tas ceļš, kurā mēs ejam, nu, tā kā laikam ir jāpārskata, augstākās tiesas spriedumi ir atšķirīgi no mūsu skatījuma, tad jautājums, kur šis procents nostāsies. Vai viņš atkal nenonāks tajā vidū? Un mēs varētu teikt, ka vajag viņus visus pagājušas sist, ja mums būtu 95% nepamatotu sūdzību. Bet puses, tomēr, ir tās, kuras ir pamatotas. Ja? Un vēl viens risks attiecībā uz satversmes tiesas spriedumu. Viens no argumentiem, ko norādīja savulaik satversmes tiesa, bija tas, ka pagaidiet nav jau iespējams novērtēt, vai šis depozīts kaut ko deva. Un pat nerunāja par to, ka viņš nebija par pilnu gadu. Bet nebija iespējams to novērtēt tā iemesla pēc, ka vienlaikus paaugstināja sliekšņus. Iedeva jūpam tiesības noraidīt acīm redzēt nepamatotas sūdzības, bet mēs redzējām jūpas noraidīt 40%. Un arī noteica dienas īsāku laiku, cik drīkst sūdzēties. Un tad vēl pielika depozītu. Tad kas tieši ietekmēja kaut ko, tur kaut kas pamainījās, pie tam pamainījās nebūt ne radikāli. Šobrīd mēs varbūt mēģinām darīt to pašu mainīsim līguma cenu sliekšņus un vēl uzliksim pa vidu depozītu. Ja? Nu, ar lielu varbūtību varam domāt, kā uzņēmējāsies uz satversmes tiesu. Tā kā es vēlreiz saku, es neaģitēju ne par ne pretestēju, kā priekšlikumus vajag sniegt un vajag to darīt, bet viņus vajag nopamatot un vajag padomāt par visiem iespējamiem riskiem. Paldies par uzmanību, man tas viss.